auto. Viņi ir klāt. Jā. Neticami. Neticami, bet ir. Solīja, ka kavēšot nekā. Nesanāca. Nesanāca. Mums menedžments ļoti ultimatīvi tādu stādīju. Nu, tā ir. Vajag būt vienam ar pātadziņu tomēr. Jānis un Reinis, grupa Instrumenti, labrīt. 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 Ja nekas nav mainījies, tad es atceros no mūsu iepriekšējās sarunas. Jā, jums jautājums var neuzdot, jūs paši visu laiku runājat. Jāni, kā tu tur izbija? Kāda tur izbija? Jā. Ne, nu, kaut kādu uzvedinošu tādu dzīpariņu mēs varam iedot. Man liekas, ka instrumenti ir viena no tām grupām retajā Latvijā, kur, nu, ja izdara kādu darbu, tad, nu, mēģina to izdarīt tā, ka, nu, visu no tā izvilkt ārā, jā, un lielisks darbs pagājušā rudenī tika veikts, vesela liela gara koncerta sērija, koncerta zālē Palladium, nu, un tagad, sako, turpinājums, jā. Turpinājums, jā, es pat teiktu, ka... ka tas nav tikai tāds fakta dokumentējums, bet piesaistot mūsu, nu jau, komandas biedru Uģi Olti ar viņa rokas puišiem un meitām. Šis ir izveidojies kā tāds atsevišķs suverēns darbs, viņu skatījums uz to, kas notika Palladium koncertzālē, jo tas tiešām tas nav vienkārši iemūžināts vakars, tā ir interpretācija par to, kas notika, un par to rezultātu, kas te ir izveidojis, man tiešām liels, liels prieks un lepnums, un arī darbs, tas taustāmais darbs, kas ir Uģa Oltis un Lāsmas Lagsdiņas tāda fotogrāmata ar fotomākslinieku darbiem, ar viņu skatu uz to, kas notika ar fotogrāfijām, kuras ir tapušas uz filmas, nevis digitālas matricas, un tas ir kaut kas, kas šķiet ļoti tā zīmīgi noslēdz šo ciklu, kas ir mūsu otrā albuma, tāda ēra, un mēs liekam jaunu bildi iekšā. Suverēns suvenīrs, mēs runājam par iekārojums DVD. Iekārojums suverēns. Iekārojums sniegavīrs. Iekārojums suverēns. Es teikšu, ka jums skālaži viss ir stilīgi. Jā. Stilīgs, tiešām. Jums pašiem patīk, kā jūs ir ieraudzījuši? Kā mums ir ieraudzījuši? Jā. Nu, jāatzīst, jā, nu, šeit ir tas gadījums, ka pašiem rezonē patīk. Kaut kā, jā, liekas, ka ļoti, ļoti patīkami ir dalīt to prieku ar domabiedriem, kurus tu jūti un kuri tevi izjūti, un kaut kā mēs esam arī savā lokā runājuši, ka tā komanda, kur mēs esam atraduši, mēs esam tiešām laimīgi, mēs esam te uz vienas planētas vienā laikā, un tie ir tie mūsu laika biedri, par kuriem mēs stāstīsim saviem bērniem, ka jā. Tā toreiz 2004. Tas ir rižais onkals, kurš tagad jau ir. Jā, kuriem Balts. Kurš tagad jā, ir jau Oskara laureāts, jā, vai viņš ir Oskars. Komandu ieraudzīt pašus, jā, jūs devāt jau, protams, jau viss koncerts arī jau plānošanā sākumā. Tas nav tā, ka, nu, tā, koncerts arī ir kāds uzfilmējis, ir vajag sanest un samontēt to jā, smuku jā, kopā. Jā, Uģis bija arī koncerta režijas. Viņš bija arī koncertā. Tāds, jā. Jā, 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 jā. Nu, mē, tas, protams, viss bija diezgan tā jau, tā vīzija tika būvēta jau arī pirms koncerts vēl bija gatavs, mēs zinājām, kāds jo, izskatīsies. Jo vadiņas zem grīdas mēs slēpām jau, tad, kad koncerts. Jā. Netraucē šī lieta, zin, kā daudz muzikāni saka, ka tur visādi filmētāji un kameras un viss gribas ar rokedrolu atlaist, tā lai neviens krāns nelido pa priekšu vai nu, nu to, nu, mēs esam divi grupā, jūs... to nevar, protams, nodrošināties, ka neviens nelido, bet tas labums laikam bija tas, ka nebija viens vakars, uz kuru būtu lielais uztraukums, bet visi seši vakari tika filmēti, katru vakaru no cita leņķa. No citiem diviem leņķiem, un līdz ar to tas bija ļoti tā dabiski, un mēs, principā, pieredām pie tā, ka ir dalībnieki arī bez mūziķiem uz skatuves, mēs jūtāmies kā tāds vienots organisms, līdz ar to tas nebija tā, ka viens būtu tāds televīzijas vakars, un tad tiešām ieslēdz, kā vienmēr, kad parasti saslēdz gaismas publikā, un viss ir tāds... Viss ir tāds mazliet nedzīvāks, kā
kā dzīves? Visi tie organisma dalībnieki un sastāvdaļas mikrobi viņi būs šodien kopā, visi atkal vibrēs viedā vibrācijā tajā prezentācijas. Jā, būs visi iesaistītā komanda, ir kaut kur 50 cilvēkiem. Tad visi, tā kuriem labajiem radījumiem jāpateicas par bildēm, tās ir ļoti emocionālas. Tur ir, jā, ir, vairāk, ir vairāk fotogrāfi. Tur ir daudz, jā, mēs jau tā nevarējām arī gluži uzvelt visu atbildību vienam cilvēkam, tāpēc tur bija tie fotogrāfi, kas bija tātad Juris Zemīts, Krišs Roziņš, Ants Starks un Sands Vāgners un visu šo mūsu rudo kolēģu kopdarbs, tad ir tās dažas. Nu, cik viņas te ir? Rūdie kolēģi, jā. 48 labus. Rūdus ir, nu kā Uģis jau tomēr ir tāds izvēlīgs, teiksim, šajos jautājumos, principiāls. Aha. Un tad vai kaut kādā zonā, vismaz kaut kādā mikroskopiskā aspektā, kāds, nu, viss drīzāk ir rūds kaut kur. Radoši rudumēni. Nu jā, sliktākā gadījumā sirdī ir rūds. Vai vismaz rūds? Nu jā. Rīžīgs pēc pārliecības. Rūds 66. Komā, mums ir 66 dalībnieki, mums ir Rūds. 66 dalot uz divi, cik ir? Tas ir konkursa jautājums, jā. Tas ir 33. Bija vakar 33. Jā, tieši nākamgad būs 33. Nākamgad? Nākamgad tikai. Bet nu tu iegāji 33. Jā. Es iegāju 33. Gadā. Jā, tā, tad apsveicam ar novēlošanos, acis pret acis, Jānis. Vakar mēs tev sveicām, ja tu arī nedzirdēji. Tas ir apsveicama novēlošanos, tā kā man ir tā novēlošanas iestājas. Nē, tev tas dzīvais sveicies. Life, tas mums ir novēlošanas. Jā, un sakarā ar to, saprot, tiek veikt kaut kādi tādi arī sportiski rekordi panākumi. Jā, es vakar kaut kā tā, ne, iznīmā aizvakar, tā kā dienu pirms dzimšanas dienas, tā kā nolēmu, es gribēju, man tajā vakarā likās, ka es došos skriet 32 km. Un tad no rīta es sapratu, ka vienkārši iespējams, ka tie būs mani pēdējie 32, jā, labi, jā, 32. Tāpēc es devos tādā velo izbraucienā un braucu 32 km un katrā kilometrā mazliet mēģināju sevi atcerēties, kas ar mani notika tajā un tajā vecumā, tā kā katram gadam cauri kā kilometram. Tu skrēji un domā. Nē, braucu riteni. Braucu riteni un domāju, kāpēc es neskrienu. Jā, un tad es... Tā, izbraucu cauri visai tā savā dzīvē un sapratu, ka nemaz... Pirmo gadu lāgā nevar atcerēties. To tu sapratu. Pirmajā kilometrā iesildās. Tā bija baigās. Viss kriešanam, visi tur auro kaut ko bļaustās. Jā, un tu sapratu, ka tie pēdējie gadi, nu, tie ne pēdējie, svaigākie gadi, ne tie labākie, jā, bet arī grūtākie. Nu jā, es tā sapratu, nu, pats, vienkārši man ir jābūt no rīta rādio SVH, vienkārši, nu, nemaz tik sūdīgi nav. Sūdīgi nav. Jāni, mēs labi tevi liksim mierā, tu jau zini, ka visi jau zini par taviem sasniegumiem, bet kā Reinis, nu, atpūšās vai kaut ko dara ārpus arī mūzikas vai kaut kā sev atrod? Kaut kā pēdējā laikā esmu pasācis tādu iešanu, braukšanu dabā. Paīgi laba lieta. Un kur tieši tā daba ir laba? Nu, pārsvarā Latvijā. Sēņot bija? Biju sēņot, jā, nu, es gan nesaprotu, vai nu viss ir sazvērējušies un pakluso sagriezuši tās visas barevikas pirms manis kaut kur. Andris, piemēram, zina, kur var dabūt. Nu, man ir, nu, dabūt. Kaut kāds, nu, teiks, bet nesaka. Nu, 20 viņas varbūt bija, bet, nu, tie simti, kas tur tajās bildēs rādā. Viņas saliekas kopā ar kaimiņiem. Tas ir pāris. Tas ir rudo mahinātoru pāris. Rudo mies. Bet jā, nu, kaut kā tāds plostiņš kaut kur, laiviņš kaut kur kaut kāds tāds izbraucieniņš un geocachings arī notiek aktīvs pēdējā laikā. Kā tur ir cilvēki, nu, aktīvi ar to lietu nodarbojas, nezini, jo pēc to var pateikt pēc pazudušajām lietām. Kastītes ir parasti pilnas ar zeķi, ar nagulakas pudelītēm un ar pazudušajām, ar cikot mantām, jā. Pēdējā laikā tāda izklaide un reizē tāda flashmobs, kā tagad sauc, vai ne? Pēkšnis. Jau, tas pēk, gāž sev virsū ledāja nūdeni, kaut kā mēnesi jau klausās visā. Jāni ir izaicinājis, jā. To es zinu, bet man ir neviens vēl nav izaicinājis. Jā, es bet viņu... tu izrunājies ar viņu vienkārši, jā? Es, ne, nu, es vēl neesmu tā kā to veicis, bet nu, es labprāt... Nu, tev bija 24 tā kā... stundas, saprot, Jānīt, par to jau ir tās. Saprot, man vienmēr ir 24 stundas. Saprot, laiks, tā ir zemiska problēma, ar ko man nav. Kas
ar tām 24 stundām? Nu, kad tev izaicina kāds, tad 24 stundu laikā tev ir tas jāpaveic un tālāk jāizaicina. Žēl, ka nezināju. Nē, es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka tik nopietnai lietai un tiešām ārkārtīgi smagai slimībai, ka ALS ir tik pastiprināta uzmanība, un es gribētu... pirmkārt, es gribētu, lai nav tādas lietas, par kuru mums būtu tā jāuztrauc, bet tas nekad tā nebūs, bet es gribētu, lai arī par citām smagām lietām cilvēki mazliet aizdomājas, un es domāju, ka vismaz šis, varbūt tas ir tāds virāls, liels burbulis, kuram daļā cilvēki redz tikai to aizbarga redzamo pusi, bet es domāju, ka kopumā tas ir labi, ka tas tā notiek, un ja kādam tas liek aizdomāties un varbūt arī pārvarēt sevi mazliet uzgāžot šo spaini virsū, bet galvenokārt jau es ceru, ka tas tiek līdz tiem ziedojumiem, ka tas nepaliek par tādu vienkārši tukšu joku. Mums klausītāji jau jūtot, ka ir instrumentu times iestājies mūsu programmā, viņi jau zvana, un jo mēs iepriekšējās dienas šajā laikā parasti kādu konkursu izvedām dzīvē. Un, jūs esat pieredinājuši tā kā, ja? Jā, tad mēs piebarojušas. Iemarot vietu. Un tagad mēs gribētu, lai jūs izspiežat no sevis kādu jautājumu, kuru varētu uzdot, jo es jau es izsmēlis visu savu zināšanas par grupu instrumentu. Jā. Varbūt jums ir kaut kas padomu. Pievērsīsimies tātad lietai. Mums kā reiz ir tieši viens konkursu jautājums. Vakar satikāmies un burtiski, nu tas bija faktiski. Tas bija tāds pusotras stundas brainstorms. Pāris stundu laikā mēs nācām klajā ar jautājumu. Katrā pusstundā mēs nācām klajā ar vienu atbilžu variantu. Tad jūs varat izskaitļot, ka tie četri atbilžu variantiņi, jā. Tie, kas jau izskaitļo, varbūt nezvaniet vēl, tas vēl nav tas jautājums. Tas vēl nav tas jautājums, jā. Nu, var cekot, mums ir tāds īpašais sauklis, ja, kuru mēs katru reizi, tātad, kad mums ir kāda uzstāšanās atbildīga, un pat arī neatbildīga, jebkura uzstāšanās sākas ar to, ka mēs aiz skatuves, kamēr vēl neviens mūs neredz, mēs visu kolektīvs, kāds viņš tajā brīdī ir, vai mēs esam divatā, vai mēs esam simts rolā, vai kādā sastāvā mēs nododamies īpašajiem saukliem. Arī šorīt, pirms intervijas, mēs savācāmies pie Laimes pulksteņa. Mēs sapratām, ka būs grūta intervija. Mēs vienojamies. Netik svarīgs pasākums. Vai svarīgs vai netik? Mēs sapratām, ka tas būs tāds liels izaicinājums. Tāpēc mēs ar Latvijas simfonisko orķestri nacionālo satikāmies. Burtiski, tas bija tiešām pusminūte. Tad Laimes pulksteņa garās milzīgās, visgigantiskākās gājai pārējais šķērsotāji, kas ir no Un tātad atbildes variants. Kāds tad ir šis mūsu īpašais sauklis? Pirmais variants – heijā, heijā, dinamo. Otrs variants – notiksies, kas notikās. Trešais variants – īpašais sauklis. Vai ceturtais variants – hei, pekšņi. Tā, nu labi. Es domāju, ka daudz nodomā, ļoti līdzvērtīgi, jūs sašķīt, esat izgudrojuši. Jā. Jā, kā jūs sauc, lūdzu, pipipi, rūpš kaut kādā. Halo, jā. Labrīt. Labrīt. Jūs vārds? Jānis. Jāni, dzirdējāt tos variantus, ja vēlreiz jāatkārto? Nu, dzirdēju. Nu, tad ārā. Tad lai ir trešais, tas īpašais. Trešais, īpašais sauklis vienkārši. Tas nav kāds no mūsu kolēģiem gadījumā, ne? Izklausās, es nedzirdu gan. Es arī nezirdu. Man nav īpašais sauklis, trešais variants. Īpašais variants, īpašais sauklis ir trešais variants, un tas ir pareizs. O, Jāni! Haudi! Hei, jā, pekšņi! Nu, kā tu zināši? Mēs nepateicām, kas tev par to būs. Jā, Jāni, zini, kas tev par to būs. Vai tu kaut ko vispār gribi vairs? Nu, ja ir atbildēts pareizi, tad kaut kas jābūt. Kaut kam jābūt, ja ir atbildēts pareizi. Dienam, paldies! Pirmkārt, paldies. Otrkārt, instrumentu DVD ar visu grāmatiņu, fotogrāfijām un īpašo kodu, ja? Īpašo kodu. Saukli. Jā, mēs tam nokodējam. Jā, un tad pēc tam tur tas viss būs vēl labāk, ja, ka šo kodu liks lietā. Nu jā, tad var viegli atmest. Bet galvenā lieta ir tā, ka mums ir šodien, šovakar, šī te DVD prezentācijas pasākums Splendid Palace brīnišķīgajā kinoteatrī. Un uz šo tad tu, klausītāji un pareiz atbildētāji. Jā. Tad esi laipni aicināts pulkstens pussešos, tu līdās... Ar brūti.
Ar, jā, nu, jā, ar brūdu. Nu, vai, vienalga, nu, taču vienalga, jā, ar brūdu, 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 brūdu kāds darbības. Nu. Tā, Jāni, dzirdēju? Dzirdēju. Varēsi aiziet, ko? Mēģināšu. Nē, nu, kas tā par atbildi? Mēģināšu. Varēšu. Varēsi. Dušu. Jā, labi. Visu vēl viens aliņš un, un, un Jāni, saņemies. Jāni, paliec, paliec, nepazūdi, paliec. Jā, paliec. Paliec, tūlīt. Jā, tūlīt. Nu, tā, tā lūk, viens cikls tad ir noslēdzies, rudais cikls, rudi melnais, jā. Tālāk es saprotu, būs... ka viss kustas uz priekšu, nekādas prokrastinācijas vairs nav, vai frustrācijas. Nu, kā tā nav? Tas jau tikai cilvēcīgi. Es tev citu šo vārdu, paldies, es pie sevis bieži vienēju, tu tagad prokrastinē, kustēs, kustēs. Esmu aizņēmusies. Jo, jā, problēmas atzīšana ir puse no atrisinājuma gal galā. Jā. Tikai ļoti daudz pieredzes, to tā uztver, ka būtu lielākā tālāk? Puse, tā ir tālāk, divos vārdos. Tālāk ir, mēs esam nosprauduši mērķi, ka mēs gribam... izveidot divus jaunus albumus tuvākā Opa. Gada laikā. Reiz, ko nezināja tikko? Ko nezināja? Nē, man Jānis pārsteidz reiz par reizi. Nu, man ir tā sevi, ka tuvāko mēnešu laikā varētu dzimt albumus. Un, to viņš pēdējo kilometru braucot droši vien izdomāja. Es savā, ka... jā, pilnīgā jau. Tu nebrauc vairāk kā 32? Es braucu. Cīvi iebrauc nākamajā gadā? Un es braucu atpakaļ gaitā vēl pie tam. Ah. Jā, tā kā viss iet uz priekšu. Viss iet uz priekšu, un diemžēl mūsu kopīgais laiks šorīt ir iztecējis. Raidījums ir izskanējis. Paldies, jā, paldies producentiem, paldies skaņu inženieriem, jā, paldies jā. Pie pulces stāvētājiem. Paldies arī Sejānam Šipkevicam, grupai Instrumenti, un apsveicam vēlreiz jūs DVD dzimšanas dienā. Un lai jūs, Varens vakars. Oi. Paldies, kad būt rīts.
turns dazzling gray if you fall away, if you fall away.